Čau, te Roberts Leismejers! 9. martā tiekamies Grobiņā Robežnieku kultūras namā, kur norisināsies disko nakts. Visi kopā pabūsim laika mašīnā. No manis hiti un remiksi. Tātad tiekamies un diskojām! Rīts ir tālu, vēl tālu, vēl tālu, vēl aiz lielā mūrā, bet mēs sādēgam, sādēgam zvaizes pārākā tik rīt. 9. martā Grobiņā